No daudzveidīgā Dienvidaustrumāzijas kultūras reģiona, kas atrodas starp Indiju, Ķīnu, Austrāliju un Okeāniju, Mākslas muzeja Rīgas Birža trešajā stāva galerijā izveidotajā izstādes ekspozīcijā pārstāvētas sešas valstis. Visbagātīgāk ar 76 darbiem pārstāvēta Indonēzija. Dažādi amatniecības izstrādājumi aplūkojam arī no Laosas, Kambodžas, Vietnamas, Taizemes un Mjanmas. Reliģijas, budisms, hinduisms, islāms, kas parādās šajā reģionā, kā arī vietējais animisms, veido tādu ļoti savdabīgu kultūras spektru, kur ir šīs reliģiskās tradīcijas savienojumā ar tādām vietējām cilšu vēsturiskām tradīcijām. Izstādē redzēsiet somketi, jeb brokāta stila tekstila izstrādājumus no par zelta zemi dēvētās Sumatras, senču figūras no Papua Jangvinejas, rituālos dunčus ar mitoloģisku sakrālu nozīmi no Javas salas. Uzskatīja, ka viņā dzīvo tā kā senču gari, kā statusa apliecinājums, ko nodod no paudzes paudzē. Īpaši vērtīgs ir metāls akausējums, no kā tā es dunci, un tas var būt arī rets metāls. Par vienu no izstādes spēlēm droši var dēvēt arī ēnu teātri no Javas salas. Lēlas izgatavotas no vērša ādas, ļoti greznas, apgleznotas, bet skatītājs redz ēnu. Aplūkojot Austrumāzijas mākslu, nāks saskarties ar ļoti daudz un dažādiem terminiem un svešvārdiem. Veidojot ekspozīciju, īpaši piedomāts par šo vārdu skaidrojumu. Songkes, ulos, vajang, keris, konteātris un tā tālāk, nu, gandrīz katrā etiķetē jūs ieraudzīsiet kādu jums nezināmu vārdu. Es aicinātu cilvēkus pievērst uzmanību arī materiāliem, kādu šeit izmantot. Jo, piemēram, dažos priekšmetos ir izmantots orhideju šķiedrs vai pat Taizemē dzīvojošu vaboļu spārni. Dienvidaustrumāzijas mākslas kolekcija Rīgas biržā būs aplūkojama līdz nākamā gada aprīlim. Līga Gaigala un Jānis Verdens, Latvijas televīzija.